Tātad tie, kas vēl man nepazīst, biroja direktors Pēteris Druķis. Paldies, ka esat sanākuši. Es saprotu, ka nedaudz nervozitāte dēļ tā, ka nav bijis pietiekošs laiks, lai arī varētu mierīgi iziet ārā, paēst pusdienas, daudz jautājumi. Vēlreiz atgādinu, runājam līdz 2:00, pasākums ir tiešraidē. Ja jautājumi ir, tad lūdzu izmantojam mikrofonu, savādāk es to jautājumu atkārtošu, kas atkal prasīs laiku un tā tālāk. Ja? Skaidrs, ka visas atbildes tik vai tā, ja būs, nevar sniegt šodien, ja? Bet verzamies pakāpeniski uz priekšu. Tas, ko es aicinu visus, vēlreiz ieklausīties, tad kas ir birojs un kādai birojs radīts un uz kuriem virzās birojs. Tā kā esiet pacietīgi, noklausoties šo manu prezentāciju un tad arī padiskutēsim par tiem jautājumiem, kas bija sadaļās 1 un 2. 2014. gada 1. oktobrs, jaunais likums un jauns birojs. Daudz ekspektācijas no to, kas ir birojs, ko darīs. Daudz uzskatīja, ka tā jau tā pati vecā valsts būvinspekcija, citi teica, nē, tā noteikti nav vecā valsts būvinspekcija, tas ir kaut kas cits. Dažādi jautājumi, dažādas arī spekulācijas par to. Mēs no savas puses darbojamies zem šī mandāta, un tā ir šī te mūsu vīzija kopumā. Drošas būves. Un zem tā tālāk arī šis te mūsu misijas uzdevums. Un es aicinātu ieklausīties katrā vārdā, kas ir šajā teikumā, un neraut viņu ārā atsevišķi no konteksta, bet saprast, kas ir tas, ko birojs dara. Tātad mēs runājam par tieši kvalitatīvu būvniecību, atbilstoši šīm te globālajām un arī nacionālajām prasībām. Runājot par globālajām prasībām, mēs esam Eiropas Savienībā ar Eiropas standartiem, ar angļu valodu un tā tālāk. Ja mēs runājam par normatīvo regulējumu un arī valsts pārvaldes uzdevumu, tad lai viņa ir efektīva un moderna. Ja? Un līdz ar to automātiski mēs sakam, jā, mēs esam cita valsts iestāde, kā bija valsts būvinspekcija. Mēs izmantosim visu to labāko, ko mēs varam pārņemt no valsts būvinspekcijas, bet to darbu daram atbilstoši savai kompetencijai. Ja mēs runājam tālāk par pašu biroju, jūs esat jau ļoti labi ziniet. Tātad četri mūsu iestādes departamenti, kas darbojās šajā te ietvarā un šajā uzdevumā. Tātad plāno, izpildi, pārbaudi, rīkojies. To mēs katrs varam attiecināt tad pret savu uzņēmumu. Nedaram lietas, kuras mēs neesam saplānojuši, nedaram lietas, kamēr mēs neesam sapratuši, kā tas jādara, un attiecīgi arī paši veicam pārbaudu savām darbībām. Ja mēs runājam par ekspertīzi, man arī pamatotas faktiski bažas, un es arī uzskatu tāds, ka mums šobrīd tas pakalpojums tirgū, kas saucās ekspertīzes, neatbilst šim principam. Un tas ir tas, ko arī man kolēģis stāstīja par kvalitātes domāšanu, par kvalitātes sistēmu, to es arī aicinu tie, kas sniedz pakalpojums, lai atbilst šiem principiem. Protams, pašam birojam jāatbilst šiem principiem. Mēs runājam tālāk par biroju, tad mums ir mūsu plānošanas departaments, kurš veic savas darbības un plāno. Arī viņiem pateicoties, šobrīd mēs runājam tiešraidē, mēs varam runāt atklāt par tiem jautājumiem, kas ir aktuāli kā tādi. Ja nebūtu šādi departaments, mēs ļoti daudz ko nezinātu. Viņi tie, kas apstrādā visu informāciju un darbojās ar šo informāciju un sniedz tālāk mūsu departamentiem. Kontrolas departaments ir būvinspektoru nodaļa vai tā divīzija. Tie profesionāli cilvēki, kas iet uz objektiem, kas veic savus kontrolus. Tad gan eksploatācijas kontrolus, gan arī būvdarbu kontrolus. Būvprakses departaments, ja, tad tie cilvēki, kas nodarbojās, kas stāv arī jūs priekšā šodien, kas organizē un veic šo te speciālistu certifikāciju un veic arī ekspertīžu organizēšanu. Cienam arī to saturu un to ietvaru, ko nozīmē ekspertīžas organizēšana pēc likuma, ja, un arī par to es vēl pāris vārdos pastāstīšu tālāk. Šis departaments, viņa darbība pilnās parā sāks uzsākt tikai 1. janvāri, ja, tad viņi arī plānojot savas aktivitātes šobrīd gatavojās tam darbam, ka mandāts viņiem tiek iedos no 1. janvāra. Ja kaut ko vēl šis departaments nav izdarījis, tas ir tikai tāpēc, ka viņiem nav mandāta. Viņu mandāts stājās spēkā no 1. janvāra. Un mūsu juridiskais departaments, kurš darbojās ar visiem iesniegumiem sūdzībām, arī patvaļīgās būvniecības lietām, tad cilvēki, kas ir specializēti šajos jautājumos, ir cilvēki, kas rada uz 0,1 slodzi, uz 0,2 slodzi, bet summā tas ir kopā 12 slodžu vietas. Tā darbojās šis aplis, tā darbojās šī sistēma, un es aicinātu arī jums kā kalpojumu sniedzējiem, kā uzņēmējiem domāt šajā sistēmā. Un tā nav pats nekās iedvedīto standarta prasībām. Ja mēs runājam tālāk, kur darbojas birojs? Tad jums priekšā arī ir prezentācijas, kas ir lapās redzams. Jā, tad katram šim departamentam aizmugurē ir savs klients. Un ir tā saucamā mērķa auditorija. Mērķa plānošanas departaments radā, un viņa mērķa auditorija ir valsts. Un sabiedrība kopumā,
tā skaitā arī Saima, un visi uzdevumi, visi jautājumi par to, kā skatīties uz šo te tirgu kopumā, tu nodrošina plānošanas departaments. Redziet, mums ir kontrolas departaments, kuram galvenais pasūtītājs, galvenais viņa klients ir pasūtītājs, tad beidzot attiecīgi kontrolas mēs kontaktējamies ar ēku īpašniekiem un ar būvniecības pasūtītājiem. Inspektors veicot savu darbu objektā, viņš nekontaktēsies atsevišķi ar šīm ēkā esošajiem nomniekiem, viņš nekontaktēsies atsevišķi ar būvlaukumā esošajiem speciālistiem. Viņa uzdevums un viņa tiešais pasūtītājs, viņa konkrētā mērķa auditorija ir atbilstoši būvniecības pasūtītājs. Ja būvinspektors konstatē problēmas attiecīgā objektā, tad viņa slēdziens vai nu ēkas īpašniekam vai attiecīgi būvniecības pasūtītājiem. Tā, tad mēs esam kaut kur braukuši. Braukuši šurpu. Un arī šādas lietas notiek darba izpildījumā, jā. Un tas nav tas, kas ir... Braucam atpakaļ. Jā, biroja klienti, jā, stop. Šeit ir skaitļi klāt, skaitļi arī jūsu rindās iekšā ir, jā, jo tas ir skaitļis, tas nav tikai kaut kas abstrakts. Un tie, ko tie skaitļi raksturo, savas puses vēl viņš pārskārties un pārstāstīt. Valsts pusē 12 dažādas arī citas iesaistītās institūcijas, sākot ar to pašu valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestu, tiesību aizsardzības centru un tā tālāk. Mēs šādi. Ja? Un mēs respektējam viens otru, mēs strādājam kopumā, lai darītu to, kāpēc attiecīgi mēs esam radīti. Protams, ir ekonomiskā būvniecības padoma. Būvniecības padoma, kas ir viens no mūsu galvenajiem tādiem kā vērtētājiem, mūsu darbā. Skaitlis 3 savukārt nozīmē, tās ir institūcijas, kuras mūsu partneri ārpus šīs valsts robežām. Lietuviešu kolēģi, Igaunija ar būvniecības kontrolas jautājumiem. Kontrolas departamenta pārstāvniecībā šobrīd ir aptuveni 35 tūkstoši ēkas. Jo projām man ir, diemžēl, jāmiņš ir skaitlis aptuveni, tāpēc, ka neviens šī valstī nezina, cik tad viņas patiesībā ir. Un tas ir tas skaitlis virs 200, kas ir tas attiecās nozīmē, ka tie objekti, kuros attiecīgi birojas veicās savus būvniecības kontrolas, tur aizmūrēja šie te pasūtītāji, kuru vajadzības tiek apmierinātas. Būvprakses departaments, viņa galvenais klients šiem cilvēkiem ir industrija, būvniecība, to starp arī jūs kā ekspertīšu veicēji. Cik mums ir Latvijā komersanti, kas sniedz būvniecības pakalpojumus? Skaitļi ir atšķirīgi. Viens skaitļi, kas ir valsts ieņēmuma dienesta rīcībā, otrs skaitļi, kas ir būvkomersanta reģistrā. Un šie skaitļi, jāsaka, totāli atšķirās. Tas tikai, ko mēs zinām, ka viņi vairāk kā 5000. Cik viņi patiesībā, joprojām nav informācijas. 400. Tie ir mūsu aplēses par tiem potenciālajiem ekspertiem, kas varētu veikt ekspertīzes. Vai viņu ir tik daudz, joprojām mēs nezinām. Nav šādu skaitļu par ekspertu, kur mēs varētu redzēt, cik tādu ir. Un kas jums jāatgādina, no 1. janvāra sākās atskaits punkts ar 0. Ja? Un tad jau pēc 1. janvāra mēs redzēsim, cik tālāk būs šo ekspertu. Un juridiskais departaments, jā, un tas ir pašvaldības, pats galvenais klients ir juridiskajam departamentam, mums ir 86 būvvaldes un attiecīgi 118 pašvaldības. Paveiktais, ko mēs esam paveikuši, jā, tad informācija, kāpēc mums trūkst kontrolas departaments atsevišķi, skatās, parādījās. Jā, tie ir skaitļi, ko mēs esam izdarījuši. 94% mūsu finansējuma apgūta. Mums ir savs budžets, par ko maksā industrija. Mēs esam 6% esam ietaupījuši naudu. Mēs neesam pārtērējuši. Ja, tas mums, protams, ir svarīgi. 70, mums ir divi starptautiski pasākumi uztaisīti. Mēs taisījām starptautiskas būvniecības nedēļas. Un arī mēs runājam par mums atsevišķi bija būvniecības konferences. Mēs esam taisījuši reģionālos seminārus. 2100 kontrolas šogad. Objektiem, kas atrodas eksploatācijā, es domāju, kas ir ļoti interesants sektors pašiem ekspertiem, kur strādāt, kur attiecīgi sniegt to savus arī dažādas vērtējumus. Ja? 8% no šiem objektiem ir tādā stāvoklī, ka mēs esam pieņēmuši lēmumu. 60 objektus, kuros šobrīd notiek mūsu, no mūsu puses attiecīgās būvdarbu kontrolas, mēs esam 10 objektus jau pieņēmuši eksploatācijā. Ja? Un mums ir tas, ko mēs jau šobrīd skatāmies tālāk uz priekšu, kur mēs redzam, tātad 170 pārbaudes, kas jau ir veiktas ir šogad, divas pārbaudes ir bijuša lēmuma apturēt būvdarbus. Ja? Un 30 objektu šogad plānoti ir pieņemt eksploatācijā. Kas teica, šobrīd ir 10, bet gada beigas ir plānots, kas nāks klāt. Būvprakses departamenta paveiktais, ja? 60 dažādas iekšējās pārbaudes, jeb tā saucamās iekšējās ekspertīzes ar pašu spēkiem, ar tiem cilvēkiem, kas ir mūsu rīcībā,
kuras mēs esam veikuši, kur pasūtītājs ir kontrolas departaments, kuriem ir jautājumi par to, kas notiek attiecīgi konkrētos objektos. Ja? Un 25, tas nozīmē 25 sfēras, mums viņas ir jāakreditē. Mēs esam unikāli ar to, ka tādas certifikācijas institūcijas līdz šim Latvijā nav bijis. Mēs esam vienīgie, kas tik daudz jomās var nodrošināt. Un ja jūs domājat mūs salīdzināt ar citām certifikācijas institūcijām, tad vienmēr atcerieties, mēs esam horizontāli, kas nosauc visas šīs sfēras. Piekam, pa potenciāli, ka šo sfēru skaits pieaugs, jo šobrīd tiek diskutēts par 33 sfērām. Un attiecīgi juridiskā departamenta paveiktais, ja? 400 dažādas sūdzības, dažādi iesniegumi, dažādi izskatītie jautājumi, kuri jāsniedz attiecīgās atbildes. Arī pašvaldībām tie sniegs palīdzību, kur tiek izskaidrot dažādi ietvari, kuri 5 atsevišķi tieši pašvaldība pasūtīts pārbaudes attiecīgajos objektos, ja? Kur pašvaldībai tiek palīdzēt saprast, vai ir vai nav labi. Un te pāris vārdos tikai tas, kur mēs virzamies, kur mēs dodamies, kas ir tas mūsu uzdevums, ko mēs šodien esam nolikuši arī ministrijas galda. Ja? Jo mēs, un es esmu ekskluzīvi iespēju. Ja tas būs, kā saka, pēc principa, ka viņi nezinās, kurš to darīs, ir kaut kāds reģistrs, tāpat, ka maksas nespēc no viņi uzreiz tā domāt, kā viņiem un cik valsts viņi to ekspertīzes, jo viņi nezinās, kas būs tas, kas veids ekspertīzes. Precīzi. Tad, kad viņi zina, viņi vienmēr vienosies ar to, kas jā, arī kaut ko saskatīs nepareiz un papriekš izlabos, Un tad, kad būs izlabots, viņi būs pozitīvi atzinu. Un tas nav noslēgums. Un otrais moments, tas pats ar uzrauniem. Tas ir nākamais ceļ. Tā, kad pasūtītājs ir liela privāta persona vai privāta sektora persona. Vienmēr uzrauni izvēlas par labu naudu, bet izvēlas pats pasūtītājs. Un pasūtītājs šajā gadījumā izvēlas celtnieku, izvēlas projektētāju un izvēlas uzrauni. Un šeit ir jāpadomā, ka trešas kategorijas būves. Objektos, arī tad, kad ir privāta sektora pasūtītājs, uzraudzību izvēlas nevis tas, kas grib, bet atkal pēc tā zināmā kaut kāda reizka vai kaut kāda sarasta, kuru nevar zināt uz viens pasūtītājs. Tas Paldies, ļoti, ļoti labi jautājumi, pie kā viņi vairāk bija šī piezīme saklausīja. Viena lieta, tad publiskā informācija. Katrs cilvēks, kurš no mūsu puses būs ar certifikātu, būs pieejams būvniecības informācijas sistēmā. Katrs komersants, kurš nodarbinās šādu cilvēku, viņš būs pieejams. Tātad privātajiem spēlētājiem nevajadzētu meklēt kaut kur citur, kā tikai ar būvniecības informācijas sistēmu. Tas, ko jūs minējāt kopumā un par to dažādas, tās ir atkal Latvijas performances, par dažādu par šo ekspertīžu jautājumu kā tādu. Jo ekspertīzei ir jāiesniedz projekts pilnā sastāvā ar visiem parakstiem. Ja kaut kas tiek darīts pirms tam, jā, tad skaidrs, ka pats ekspertīzes pieņēmies, tad kāpēc viņš dara zem galda jautājumus. Protams, mēs respektējam pasūtītāju vajadzības un intereses, lai panāktu pēc iespējas ātrāku rezultātu. Taču atceraties vienu pamatprincipu. Pasūtītājs ir muļķis pēc definīcijas. Pasūtītājs nav profesionāls būvniecības industrijā. Viņš jums var stāstīt, ko viņš grib un kā viņam vajag. Bet viņš nav profesionāls savukārt kādi profesionāli industrijas pārstāvi. Un šam otrs paziņojums, pasūtītājs nekad nav vainīgs, izņemot tos gadījumus, ja viņš ir izvēlējies pakalpojumu sniedzējus bez attiecīgiem kompetences dokumentiem. Ja viņš būs izvēlējies kaut vai pēc zemākās cenas, kaut vai par velti, pakalpojumu sniedzēju ar certifikātu, un vienalga vai tas būs projektētājs, būdarba veicējs vai būvuzrauks, tad atbildība par visu šo jautājumu, jebkas, kas notiek, ir tikai un vienīgi šīs attiecīgās personas ietvarā. Mēs no savas puses gādāsim, lai personas, kas nerespektē valsts regulējumu, zaudētu savas tiesības pakalpojumu sniegt tirgu. Jā, mums ir šobrīd arī jau izgaismoti atsevišķi gan projektētāji, gan arī arhitekti, kuriem mēs esam identificējuši šādas pārkāpumus,
kur attiecīgās savienības prasa mums jau oficiālas slēdzienas, lai varētu tieši pieņemt tālākās darbības, apturēt attiecīgos certifikātus. Tas ir mūsu uzdevums. Tādā veidā mēs arī redzam, kad identificējot, kontrolējot un ekspertīze ir viens no tiem ietvariem. Ja jūs identificēsiet caur ekspertīzi šī kvalitātes trūkumu, jūs varēsiet tālāk arī sniegt informāciju. Tam pašam arī tai pašai certifikācijas iestādē, kas ir izsniegusi certifikātu šim projektētājam. Protams, par katru negatīvu atzinumu nevajag uzreiz atņemt certifikātu projektētājam. Bet informācijai ir jābūt, jo no tā tikai tālāk var attīstīties un saprast, ko mēs darām nepareizi. Tā ir skaitā arī pats projektētājs. Vēl kolēģi jautājumi. Jums bija daudz jautājumu, noteikti. Jā, tātad ies... Jā, tas vienmēr būs atkarīgs no tā, kāda veida projekts jums būs. Ja? Ja mēs runājam par trešās kategorijas būvēm, ja, tas, uz kurām koncentrējās šobrīd arī birojas, ja, tad tas ir pakārtots pašam projektam. Jūs ziniet, ir tāds jēdziens, samierīgums, cik maksā ekspertīze ja? Un cik maksā projekts. Ko es no savas puses varu pateikt, ka ekspertīzes cena tiek svērta apmēram 10% no projekta cenas, arī attiecīgi laiks, ja jūs tērējat laiku projektēšanas ietvaram 6 mēnešus, jums attiecīgi rēķinieties 10% no tā, jūs tērēsiet ekspertīzē. Tā ir man atbilde. Ja projekts, protams, tiks uzcepts pa divām nedēļām, jautājums būs, vai pa divām nedēļām dalot viņus uz 10, varēs spēt veikt ekspertīzi. Ja tā būs iespējams, nu, maza būve, vienkārši piedošana, sarežģīta būve, tad būs dažādi, protams, jautājumi. Bet man atbilde kopumā, ko es jums teicu, 10. Daļa no projektēšanā atveltītā laika. Jūs redzējat skaitus arī mūsu šeit, ja, kas bija iepriekš, kas jums arī izdalīti, mēs pēc šiem cipariem vadamies. Ja. Un man jau pašam arī būtu ļoti interesanti, tad, kad es dzirdu par šo tie stāstiem, ka, ziniet, ir mums daudzais durvīm eksperti, kuri gribētu saņemt šo ekspertu certifikātu, šobrīd birojā ir pieteikušies no ārpuses 3 cilvēku, un man ir jautājums, kur tad ir šī rinda. Tas, ko es precizētu vēlmēreiz, tad 4 eksperti katrā jomā. Ja mums ir 25 jomas, tad rēķinieties 100 cilvēki, tā ir tā caurplūda mēnesī, ko mēs varam kā maksimālais nodrošināt. Skaidrs, ka mums ir tādas jomas, kā piemēram tie paši naftas produktu pārvade, kurā mēs nesaskatām šobrīd nevienu ekspertu. Mēs nesagaidām, ka pie mums vispār atnāks kāds eksperts, tāpēc, ka tur šobrīd labi jau vispār ir kas projektē. Ja? Bet tas nenozīmē līdz ar to, ka tāpēc jāapstājās, ja būs jāveic esošajiem naftas vadām pārbūves darbi, tad birojas no savas puses to nodrošinās. Ja jūs man jautājiet par to kopumā plānoto kapacitāti, mēs ap to absolūti nesatraucamies, jo mēs no savas puses iepirksim attiecīgos speciālistus un to darbu izdarīsim. Tomēr ņemiet vērā vienu aspektu. Lai mēs šo darbu izdarītu, mūsu rīcībā nav nepieciešams certificēts eksperts. Un tas ir pamat uzstādījums. Ja tirgu ir šie certificēti eksperti, viņi sadā kā komersants sniedz pakalpojumus, brīnišķīgi. Ja šādu certificēto ekspertu nav un tirgu rodās vakums, tad birojas to nodrošina ar saviem spēkiem, pieaicinot attiecīgos speciālistus. Un šo speciālistu izvēle ir biroja kompetencē. Un birojas arī nesīs atbildību gan par ekspertīzes rezultātiem projektam, gan par ekspertīzes rezultātiem būvē. Vai es atbildēju pietiekoši šo jautājumu? Pareizi jūs saprotiet. Šī
Ļoti labs jautājums, un kopumā, ja mēs paskatāmies uz projektu ekspertīzes ēkām. Mums ir 6 atsevišķās sadaļas, mums katrai šai atsevišķai sadaļai ir nepieciešams sagatavot savu atzinumu, kur kopumā apkopo ekspertīzes vadītājs. Pirmais jautājums, vai ekspertīzes vadītājiem pašam ir jābūt ar certifikātu, jo atbildes skaidrs vispārīgos būvnoteikumos par to nav. Ir tikai skaidri pateikts, ka ir divas jomas, kurās ir jābūt ar ekspertīzes certifikātu, proti arhitektūras un vispārīgai daļai un būvu konstrukciju sadaļai. Tie speciālisti, kas veic ekspertīzes tai pašai tāmei vai tai pašai arī sadaļai, kas ir par darba organizācijas projektu, netiek prasīts certifikāts ekspertīzē, bet tiek prasīts, lai viņš būtu būvu speciālists. Vai šim būvu speciālistam ir jābūt, ja mēs runājam kaut vai par to pašu tāmi, ar reglamentētās sfēras certifikātu? Nē, tādēļ, ka atsevišķi uz tāmēšanu, jūs ziniet, ka mums nav nekādas tādas atsevišķās reglamentācijas. Tas, kas šobrīd tiek diskutēts, vai ir jāpiešķir arhitektiem tiesības kā speciālistiem, iespēju vērtēt tātad attiecīgi gan darba organizācijas projektu, ja mēs runājam par ēkām, vai attiecīgi arī šo ugunsdrošības pārskatu, vai to ir jāpiešķir tiesības konstruktoriem, ja? Un kas ir šobrīd ļoti interesanti, arī šodien ministrijā ir diskusijas, kur, piemēram, tikai un vienīgi konstruktoram tiek norādīts, ka viņš varētu ekspertēt šo te tāmi kā tādu, kas man pašam rada zināms jautājums, vai tiešām mēs tikai to gribam, konstruktoriem tikai dot tiesības ekspertēt tāmi. Ja? Esošais regulējums šobrīd paredz, ka tad to dara speciālists, ja? Un ekspertīzes vadītājs, ko es vēlreiz uzsveru, uzņemās atbildību. Ja ekspertīzes vadītājs iedomājās, ka viņš neuzņemsies atbildību, tāpēc, ka ziniet, tiem pārējiem cilvēkiem ir savas speciālistas certifikāti, tā ir alošanās. Ekspertīzes vadītājs uzņemās atbildību par ekspertīzes kopumā, un tas arī tas, ko darīs arī birojs. Veicot to no savas puses darbu, mēs arī pārliecināsimies tie komersanti, kas nāks pie mums un dos tos savus pieteikumus un gribēs iesaistīties mūsu sistēmā, kā tu kā ekspertīzes vadītājs spēj nodrošināt šo ekspertīzes kopumā. Un ja tu nespējas to parādīt, ka tu spēj